2023. Gads Latvijas Bankā bija ražīgs. Ir ielikt pamati jaunam ekonomikas izaugsmas ciklam. Ir savaldīta inflācija, un nu jau drīzumā varēs sākt pakāpeniski samazināt procentu likmes. Zema inflācija un zemāks procentu likmes palīdzēs ekonomikai augt. 2023. Gadā Latvijas Bankas komanda kļuva vēl jaudīgāk un vēl stiprāk, jo mums pievienojās Finanšu un kapitāla tirgus komisijas kolēģi. Labāk finanšu sektora pakalpojumu pieejamību un godprātīgam klientam draudzīgs banku sektors ir darbības virziens, kur jau daudz ir darīts un pie kā turpināsim strādāt arī šogad. 2024. Gads būs pagrieziena gads, kad pērn veiktie darbi sāks nest augļus. Šajā ģeopolitiskajā situācijā ļoti svarīgi ir drošība. Tāpēc īpaša uzmanība ir pievērsta kritisko finanšu pakalpojumu stiprināšanai gan skaidras, gan bezskaidras naudas norēķinos. Un šo darbu turpināsim arī šogad. Es saku lielu paldies saviem kolēģiem par padarīto. Latvijas Banka strādā Latvijas labā, un sabiedrība to vērtē augstu. Latvijas Bankai uzticis turpat 2/3 Latvijas iedzīvotāju. Mēs esam starp top 5 institūcijām, kurām Latvijā uzticas visvairāk. Tās ir Nacionālie bruņotie spēki, skolas, valsts prezidents, policija un Centrālā banka. Augstus un ambiciozus mērķus sevi izvirzam arī 2024. Gadam. Mūsu mērķis ir jaudīga attīstībā, ko novēlu gan kolēģiem, gan Latvijas sabiedrībai kopumā.